tenis skolā, ka mēs braucām uz skolu. Rari, paši bija labā, labās. 1001 nakts Arābu Emirātos. Bildēt. Vienmēr pirmais ir tradicionālai tirgi. Tradicionālās ēdēs. Smuki? Smuki. Aiz ir kafē. Man ir grūti elpoti, īstenībā. Ne tā kā kafē, bet vairāk tā kā garšvielu kafē. Kā viņa pagriežnājuši maina krāsu kā hamiljons. Tums viņa ir šitāt, viņš ir gaišs. Parādīsim. Izdzīt sev ārpus komforta zonas. Aiziet! Tas, kas ir palicis pār no visi. Šādas, viss tās oriģināli.